Skaistā aizputas motokrosa trasē, lūk arī pilsēta. Aizmugurē mums ir redzama Latvijas rietumu pilsētiņa aizputa, tepat netālu arī Liepājā. Un mēs baudām Latvijas čempionātu trešo posmu un mēs gaidām arī smago artilēriju. Pašu spīcākos braucējus MX2 un MX1 klase, paši spīcākie, spēcīgākie, ātrākie braucēji būs mūsu uzmanībai turpmāko. Nu, es teiktu, ka ar pusstundu mēs redzēsim šo te braucienu vēl iesildīšanās aplī. Ir šie te visi mūsu ātrākie vīri. Daži jau ir gatavi tur ieņemt arī jau vietas pie starta barjeras. Es skatos, ka tur jau Kristaps Kalējs ir gatavs to darīt. Ir jau veicis savu šo te iesildīšanās apli. Nu, pirmajā braucienā atceramies, tur Toms Macuks uzvarēja un beigās uzvarēja diezgan pārliecinoši. Bet tā pārliecinošā uzvara bija vairāk tāpēc, ka Kārlis Sabulis krita, pieļāva kļūdu un tālāk Toms tur mierīgi savā tempā braucot varēja turēt savu pārsvaru pār Kārlis Sabulu. Beigās Kārlis tur pienāca klāt pusotru sekundi, bet būtībā nu, būsim atklāti. Toms Macuks visu kontrolē šī brīža Latvijas čempions un arī šī brīža kopvērtējuma līderis pēc aizvadītajiem diviem posmiem. Šis ir trešais posms. Aizputē vēl divi mums būs, gan Cēsīs, gan Dobelē. Cēsis ir Sabuļa mājas trasa. Tur Sabuļam noteikti būs priekšrocības, tāpēc Macukam ir svarīgi tiešām arī šo te otrā braucienu aizbraukt priekšā Kārlim Sabuļam, lai palielinātu šo te savu pārsvaru pār Kārli Sabulu un Cēsīs varbūt savā mājas trasē nu, Sabulim neļaut atspēlēt tik daudz, lai varbūt zaudātu savu vadību kopvērtējumā. Tieši runājam par to Macuku. Nu, šie te divi vīri izskatās, ka ir ārpus konkurences. Viņiem tie apļa laiki bija nu, fantastiski, salīdzinot ar visiem pārējiem gan kvalifikācijā, principā, gan arī nu, braucienā tas visvairāk izpaudās. Īstenībā tas izpaudās visvairāk braucienā, gan Toms Macuks, gan Kārlis Sabulis, jo teiksim, kvalifikācijā Gets Kristīnovs no Igaunijas bija pat ātrāks nekā Toms Macuks, bet trasē, kā aizbauc trasē, tā tur Gets nevarēja neko izdarīt Tomam Macukam. Tūdaļ. Būs otrais brauciens. Kārtīgi jau dzied motocikli. Sekundes palikušas ir līdz startām. Nu lietus, ilgi gaidītais lietus arī ir klāt. Tas arī pamatīgi izmainīs šo te visu ritējumu. Skatīsimies, atkal trasa kļūst noteikti slapjā. Tikko sāka līt visu pirms starta. Braucēji noteikti nebija gatava aiziet. Starts MX2 un MX1 apvienotā klāse. Startā kalna augšā un līkums pa kreisi. Kārlis Sabulis tur ir labākais. Toms Macuks izbrauc no kādas ceturtās pozīcijas. Aptuveni šo te pirmo līkumu. Kārlis Sabulis aiziet visiem pa priekšu. Šobrīd Kārlis Sabulis ir ātrākais vīrs trasē. Teicam starts Kārlim Sabulim tādā kārtīgā lauzienā. Iebraucuši tajā pirmajā kreisajā līkumā un tās nesaugļas. Pagaidām pirmā pozīcija Kārlim Sabulim. Izskatās, ka Macuks pat ir trešais, ka apsteidz jau vienu braucēju Macuks. Jā, tā arī viņš ir priekšā Kārlim Kalējam un Toms Macuks jau ir trešajā pozīcijā. Rainer Žuks ir otrajā pozīcijā arī izcils starta rāviens ir bijis Raineram Žukam. Nu, Rainerim arī ar 250 braucot bija ļoti laba pieredze ķeguma posmā, kā atceramies arī vēl jauns braucējs. Un nu, skatīsimies, kā ar lietus sacensību tiks galā. Kārlis Sabulis, tas pats Žuks, arī Macuks un Kalējs. Kalējs beidzot ir tajā vietā, kur es viņu tā kā gaidu. Atceramies iepriekšējo braucienu. Pirmais brauciens tur Kārlis Kalējs tikai 10. Pozīcijā bija. Nu, šobrīd Kārlis Kalējs ir 4. Vietā, jo viņš arī Latvijas čempionāta kopvērtējumā pārielausties pirmajā trīniekā, ņemot vērā to, ka šobrīd Matīs Karo nepiedalās sacensībās un jānovēl viņam ir veselība. Cik ātrs izskatās Sabulis uz otro braucienu.
Viņš izskatās fenomenāli ātrs. Viņš jau ir atrāvies pamatīgi no Rainera Žuka, bet Raineram netiek garām pagaidām. Toms Macuks tagad gan izstāsts, ka Toms jau ir garām aizgājis Raineram Žukam. Bet Kārlis Sabulis pilnīgi izlaiza visus līkumus. Ļoti laba pozīcija arī uz motocikli ir Kārlis Sabulis. Ir viņš tiešām laba līmeņa braucējs, to viņš pierādīja arī pasaules čempionāta posmā ķēgumā, kur tiešām pierādīja to, ka ir pēc spējām desmitnieku braucējs pat varbūt pasaulē. Nu šeit gar kļūdās. Kārlis Sabulis vēl paskatās atpakaļ. Atpakaļ paskatās, kur tā kļūda bija, cik tuvu varbūt ir konkurenti. Jā, Macuks ir garām. Ir garām viņš Raineram Žukam. Principā pusotras aplis bija vajadzīgs Macukam, lai aiziet garām Raineram Žukam. Žuks tagad vēl tur trešo pozīciju attiecībā pret Kārli Kalēju. Un Gērs Kristīnos šobrīd ir piektajā pozīcijā. Kvalifikācijas arī ātrais puisis. Otro vietu izcīnīja kvalifikācijā Gērs Kristīnos no Igaunijas. Pamatīgi sāk gāst, es pat teiktu, ne tikai līt šeit aizputē, tās vēl vairāk izmainīs trases stāvokli. Jā, trase jau bija paguvusi apžūt, principā, kā arī man Kaspars Stupels teica, ideālā trajektorija ir visa sausa, visa kārtībā, tur vispār nekāda problēma nav. Nu, tagad tad pamatīgi lietas gāzes uznāk tieši pāris sekundes pirms starta sāk līt šeit aizputē. Fantastika, tiešām fantastika, atkal lietus sacensības. Nu, braucējs vārdiem slapjā gonka. Šobrīd ir aizputē, kā saka paši motokrosa meistari. Nu, Sabulis, redzam, ir 5 sekundes jau priekšā. Tomam Macukam tagad ap divu braucēju ir apgrieztā situācija, ja salīdzina ar pirmo braucēju. Tad Macuks tur bija stabili. Pirmajā pozīcijā redzam brīles, nomet arī tur Toms Macuks. Viņš uzskata, ka no brīlēm nav īsti nekādas jēgas, braucot šādā dubļu vanītē. Un turpina līt šeit aizputē, aizmet brīles. Notiek, ka sabojājās varbūt arī šī lentīša sistēma, kad jaunu tīru lentu uzvelk uz brīlēm. Es domāju, tomēr vienkārši nomest brīles nost un jābrauc ir 18 minūtes plus 2 apļa Tomam Macukam. Nu, pirmajā braucienā Toms bija tas, kurš brauc visiem pa priekšu, varēja kontrolēt tempu, varēja skatīties uz mehāniķiem, cik tālu ir Kārlis Sabulis vai Kārlis nāk klāt vai bēg prom. Tagad jau tādā pat pozīcijā ir Kārlis Sabulis, tā kā pilnīgi pretēji. Nu, redzam, Kārlis mācās no kļūdām šajā vietā, šajā aplī. Viņš nekļūdās. Iepriekšējā aplī tur pamatīgi kļūdu pieļauja Kārlis Sabulis, pat paskatījās atpakaļ, kas tur bija, un paskatījās arī, protams, cik tālu ir konkurēts. Vai gadījumā jau Toms Macuks neelpo pakausī un nav gatavs izmantot šo te Kārļa Sabuļa kļūdu. Arī plašā trajektorija Kārlim Sabulim. Tas ļoti ātri. Bet nu, tur nevar, manuprāt, vairs nevar darīt tā, kā to darīja 125-nieki, kur Reišols aizgāja garām Freibergam. Es domāju, ka nevar vairs tur tā darīt diezgan ātri tajā vietā. Tur samirgst, tā ir trases lejas daļa. Ūdens tur tālāk nekur neaiztaka, viņš arī tur vienkārši uz vietas paliek. Un Kalējs ir zaudējis vienu pozīciju. Izskaties, ka Kalējs ir gatavs tur apdzīt Raineru Žuku, bet šobrīd redzam, ka Kalējs ir zaudējis savu pozīciju, ir piektajā pozīcijā, un Česķinovs viņu ir apsteigts. Tā, kā mums ir ar apļu laikiem? Toms Macuks ir ātrākais vīrs trasē. Tas ir skaidrs, minūte 47 ir viņa apļa laiks, tā kā viņš nāk klāt šobrīd Kārlim Sabulim. Kārlis brauc minūtē 48. Macuks pēdējā aplī ir bijis ātrāks. Bet nu labi, nu, pirmos apļus Sabulis vispār veica minūtē 44. Tas vispār ir kaut kas fenomenāls. Ja skatās, tad kvalifikācija minūtē 48. veica Kārlis Sabulis. Tā kā nu, to vienu aplī, tas manuprāt bija otrais aplis, Sabulis vispār ir aizlidojis visiem garām. Un es netišu, ka vispār kāds varēs pat pietuvoties tādam apļa laikam šodien. Prīts Raceps, MX2 līderis, pacēlies uz otro, nevis otro, bet uz piekto pozīciju kopējā ieskaitē. Tam Raineris Žuks, MX2 ieskaitē pagaidām ir pirmais. Jā, to es aizmirsu jums pieminēt, ka Raineris Žuks brauc ar 250-nieku. Tā kā, nu, arī viņš ķegumā Eiropas ieskaitē arī, protams, brauc 250-nieku MX250 klasē. Un arī šeit viņš brauc 250-nieku. Un Raineris Žuks ir līderis. Viņš ir priekšā Prītam Racepam MX2 klasē.
kopējā ieskaitē. Rainer Žuks ir atkritis jau uz ceturto pozīciju. Kaut kas ir noticis ar Rainer Žuku, bet nu, viņš tāpat ir priekšā. Un tur būs interesanti cīņa tieši par MX2 kopvērtējumu. Mēs redzam Ratseps. Ratseps jau ir garām. Ir garām Žukam. Tā viens šķiet, ka jā. Tā viens šķiet, ka tomēr es šeit skatījos cipariņus, tikmēr Ratseps jau ir aizbraucis garām Raineram Žukam, un Ratseps ir kļuvis par MX2 klases līderi, bet pirmajās trijās vietās bija trīs galvenie favorīti – Sabolis, Macuks un arī Kristīnovs. Protams, Kristīnovs, protams, mums nav tik zināms sportists, nesakojam tik daudz līdz arī varbūt šiem te igauņu braucējiem, kuri nebrauc pasaules top līmenī, bet Kristīnovs ir arī ļoti augstas klases braucējs, ko viņš pierādīja arī kvalifikācijā. Sabulis vēl aizvien labā ritmā braucā. Nu, redzam, jo slapjāks paliek, jo Sabulis kļūst ne jau ātrāks pret sevi, bet ātrāks pret visiem pārējiem. Atceramies to iepriekšējo aplikumu, kur Macuks tomēr bija maķinīti ātrāks, kamēr trasa vēl nebija tik ļoti salījusi, kā viņa ir salījusi šobrīd. Tagad jau tieši Sabulis šādos slapjākos laikapstākļos ir par sekundi ātrāks aplī nekā Macuks. Jau 8 sekundes Sabulis priekšā ir tomam Macukam slapjā trasīt labāk patīk cēseniekam. Tā vien izskatās, ka labāk sadzīvā ar trasi Kārlis Sabulis nekā Toms Macuks. Tam paskatāmies, kas notiek ar mūsu arī otru komentētāju Mārtiņu Aleksandroviču, kurš šoreiz izvēlējies ir otra nedēļas nogala arī piedalīties sacensībās. Viņš ir 13. Pozīcijā. Apti laiks 2.02 pēdējais ir bijis. Nav slikti. Viņš arī brauc ar MX2 klases motociklu. Tur viņš ieņem 6. Vietu no 7 dalībniekiem. Jā, bet Prits Ratseps, kā jau arī es minēju, ir garām jau kādu laiziņu aizbraucis Raineram Žukam. Žukam bija teicams sacensības sākums. Turpat bija pirmajā pozīcijā vienu brīdi. Otrajā pozīcijā bija Rainers Žuks, bet tagad noslīdējis ir uz 5. Pozīciju kopējā ieskaitē un uz 2. Pozīciju MX2 ieskaitē Sabulis. Tā, ko mums dara Sabulis? Sabulisam Macuku ļoti līdzīgi ir veikuši pēdējo apli. Viņi vienīgie, kas pagaidām 5 aplis ir veikuši, redzam arī Tomam Macuku. Nekur tālu viņš nav, tur 7,6 sekundes ir starp abiem diviem braucējiem. Sabulis brauc ar aizsargu brillēm, Macuks jau to aizsargu brilles aizmeta prom, jau šķiet tas bija otrais aplis. Saprat, ka nav jēgas, beidza līt, nav vairs redzam lietus gāzes. Protams, ka ūdens trasē vēl aizvien ir palicis. Kristers Drevīnskis ir 6. Kārlis Kalējs ir 7. Nu, Kārlis atkal sāk atkāpties. Kaut kur zaudējis to savu ķērienu, to savu varbūt uzņemto formu, kas, ar ko viņš mums priecēja ķegumā. Kā neiet Kārlim Kalējam šobrīd 7. Vietā, lai gan pēc tā varbūt rezultātu un stīla, kādu rādīja Kārlis ķegumā. Es teiktu, ka viņš pat varēja pacīnīties arī ar Macuku varbūt. Nu, ja ne ar Macuku Sabulu, tad ar Kristīnovu jau noteikti varēja pacīnīties. Kārlis Kalējs, bet šeit aizpatē Kārlis ir lēnāks. Nu, skatīsimies, kā būs Globalē viņa mājas trasē. Latvijas čempionāta pēdējā plūsmā mums vēl ceļš priekšā ir un pēc tam Dobele. Tur Kārlis noteikti atkal būs krietni ātrāks. Tā, Macuks ir labāku laiku uzstādījis iepriekšējā aplī nekā Kārlis Sabulis, tā kā mazliet sadaldējis. Tu Kārļa pārsvaru, nu šis gan bija tehniski grūts paņēmiens, bet tiek ārā no mazām problēmām Toms Macuks. Vai saglabās ātrumu? Jā, jau 6. Apli. Pabeidzis ir Kārlis Sabulis, arī Toms Macuks tagad tikko to izdarīja. Nu, te jau
atstāj ļoti līdzīgu apļa laiku starp abiem diviem mūsu labākajiem braucējiem. Nu, lūk, arī Mārtiņš Aleksandrovičs, ko es minēju, jeb Aleks, nu jā, bijušais Latvijas čempions, Vaidevs Kalsi ieguvējs. Mēs viņu redzam šobrīd trasē, nu kā jau puiši arī tur teica, ar tehniku visu kārtībā Mārtiņam Aleksandrovičam. Puisis, kurš arī brauc augstākajā līmenī pasaules un Eiropas motokrosā. Mārtiņš Aleksandrovičs, tad karjeru motokrosā tā kā vairāk beidza. Pievērsās freestylam, tagad atkal ir atpakaļ zirgā, atpakaļ uz Rumaka. Un jau otro nedēļu pēc kārtas mēs redzam Mārtiņu Aleksandrovičs. Pēdējos gados bija pieņems tā, ka Mārtiņš, ja viņš ir vesels, tad viņš brauc Vaidevs kausu. Apē tās viņa mīļākās sacensības, viņš brauc Vaidevs kausu. Tagad arī viņš sāka Vaidevs kausu, bet redzam, ka apetīte rodas ēdot. Un arī šeit aizputē Mārtiņš Aleksandrovičs izvēlējies ir piedalīties Latvijas čempionātā. Nu, viņš 13. Vietā, tur Gatis Bulmanis un Kēmā Uē aiz viņa. Tā kā nu, tā ir 13. Pozīcija Mārtiņam Aleksandrovičam. Parādās mums gan Kāmis Sabulis, gan arī Toms Macums ar 92. Numuru. Un tagad pagrieziens. Tam Reineris Žuks un Kristijs Drevinskis mums tur ir viens otram ļoti netālu. Atkal Aleksandroviči mēs redzam. Latvijas čempions ir bijis Mārtiņš Aleksandrovičs. Vaidevs kausu ieguvējs, starp citu, arī ir bijis savā laikā. Vaidevs kausu iegūt galīgi nebija viegli. Tur bija visi mūsu spicie veči piedalījās. Arī visi spicie igauņu veči piedalījās Vaidevs kausā. Un tur, ja nemaldos, tas bija 2004. Gads. Ja nemaldos, kad triumfēja arī Mārtiņš Aleksandrovičs Vaidevs kausā. Katrās jā, tie bija 2000. Gadi. 2000. Gadi, vairāk 2000. Gadu sākums, kad arī triumfēja Mārtiņš Aleksandrovičs, kad viņš bija viens no labākajiem Latvijas motokrosa meistariem. Tam Reineris Žuks un Kristijs Drevinskis, starp viņiem tur ir sekunde. Tālāk pa 7.-8. pozīciju ir ļoti interesanti cīņa. Tur Kārkliņš un Arnolds Sniķers ir viens otram ļoti tuvu klāt. Arī Kristians Freimanis redzams, un Kristians Freimanis ir 9. Pozīcijā. Arī viņš debitēja jau Eiropā, atceramies Ķegumā, tika pie iespējas sev parādīt. Un priekšā viņam tur ir cīņa, jā, Sniķers ar Kārkliņu tur viņam priekšā cīnās. Tam šeit Kārlis Sabulis, spēlēs 1-6 sekundes. Priekšā Sabulis ir Macukam, iepriekšējo apli gan krietni ātrāks Macuks ir bijis. Tur vairākās sekundes atvinējis ir Kārlim Sabulim. Un Gerts Kristīnovs arī ir ļoti ātrs. Macuks un Kristīnovs ir vienīgie sportisti, kur izbrauc no minūtes 50 sekundēm. Iepriekšējo 7. Apli Sabulim minūte 51,2 sekundes. Jā, interesanti. Tādas kalējas tikmēr krīt vēl tālāk atpakaļ. Tāpēc citu Kārlim, Kārlis Kalējs, es jau jums ir Ķegumā stāstīju, ka Kārlis Kalējs ir brālēns mūsu šosejas riteņbraucējiem Emīlam Liepiņam, arī dobelniekam. Kārlis ir brālēns Emīlam, un ja Kārlis piedalās Latvijas čempionātā šeit aizputē šodien, tad Emīlam vajadzētu piedalīties, un viņš arī, manuprāt, piedalās šajā te vienības braucienā, kas vienlaicīgi šogad ir arī Latvijas čempionāts šosejas riteņbraukšanā. Tā bija ziņots, ka Emīls tur piedalīsies, tā kā ap divi brālēni šobrīd cīnās iespējams par Latvijas čempionāta medaļām. Nu, Kārlim gan nu, štruntīgāk, manuprāt, veicās nekā to vajadzētu darīt Emīlam šobrīd. Kārlis Sabulis, jā, viņam paziņoja to, ka nāk klāt Toms Macuks, un nākamajā aplī automātiski arī Kārlis izbrauks no minūtes 50, minūtes 49,2. Lietus ir mitējies. Atkal var sākt braukt krietni ātrāk, nekā tas bija ierastajos trijos apļos, kamēr lija lietus un pamatīgi pat lija lietus. Un atkal var braukt ātrāk par minūtu 51. Aplijā šeit Gati Būmani apdzena Kārlis Sabulis, sacensību līderis. Un Mārtiņš Aleksandrovičs viņam priekšā, bet Aleks ļoti zolīt palaiž garām Kārlis Sabuli. Nu jā, Mārtiņš Aleksandrovičs arī atceros komentējot Ķegumā ļoti slavē Kārlis Sabuli.
par viņa braukšanu smāka. Tiešām tā ir augstākā klaska malacis ar visiem lielajiem tūžiem cīnījās un neatpalika. Un bija pat vairākiem sportistiem priekšā. Tagad Kārlis arī pamācīja Matiņam Aleksandrovičam, cik ātri ir jābrauc, lai cīnītos par uzvaru Latvijas čempionātā. Ja šādi pirmais otrais brauciens un Macuks netiks tuvāk klāt, tad uzvaru posmā svinēs Kārlis Sabols. Tad jo viņš uzvarēs otro braucienu. Bet redzam, Macuks nāk tuvāk klāt, vēl 5 minūtes ir jābrauc, būs vēl divi apaļi. Kārli Kalēja un arī Kristapu Kalēja tūdaļ apdzīs Kārlis Sabolis. Kārlim Kalējam jau garām, tagad Kristaps Kalējs ir jāapdzena. Vēl 5 minūtes jābrauc plus 2 apļi un tikai 5 sekundes pārsvars ir Sabulim par Macuku. Turklāt visas pēdējās apļas Maķenīt, bet ātrāks ir bijis tieši Toms Macuks. Arī pēdējo apli pa sekundi ātrāks ir bijis Macuks. Tur ir jābēg prom komandai arī jāstrādā. Tagad ir Sabuļa labā, ir jāziņo Sabulim, ka Macuks nāk klāt, ka nedrīkst braukt šādā ritmā, ka jābrauc ir ātrāk. Ātrāk ir jābrauc, lai Macuku nepielaistu vēl tuvāk klāt, jo tā bīstami tuvāk klāt. Kārlim Sabulim. Tur Kristaps Kalējs tagad ir jāapdzina Tomam Macukam. To viņš arī izdara. Kristaps varbūt mazliet piebloķēja, bet diezgan ātri atskārda, ka tas ir Toms Macuks un zilēja karoga un jālaiž garām ir viens no līderiem. To arī izdarīja diezgan pieklājīgi. Gaidam nākamo laiku ņemšanas vietu, vai Macuks atkal ir bijis kaut Maķenīt, bet ātrāks par Kārli Sabuli. Jā, ir bijis ātrāks, redzam, un daudz ātrāks ir bijis. Kārlis, neskatās, bet Toms Macuks. Atkal viņš ir sekundi atvinējis, tā kā tur, redzam, 4 sekundes tikai palikušas un vēl 3 minūtes ir jābrauc. Te beigās var sanākt interesanti, ja tiešām Kārlis Sabulis ir nedaudz saguris, varbūt rokas vai kājas ir piedzītas, tad Macukam ir varianti. Tiešām kādā pēdējā aplī. Pietuvoties tik tuvu Kārlim Sabulim, ka var sākt apdraudēt viņa pozīcijas. Atceramies pirmo braucienu. Pirmajā braucienā bija apgriezta situācija. Tur tieši Macuks visu laiku brauca visiem pa priekšu un Sabulis dzinās pakaļ. Un beigās aizcīnījās tik tālu, ka tikai pusotru sekundu priekšā Macuks finišā bija Kārlim Sabulim. Tagad te ir pilnīgi apgrieztas situācijas. Pilnīgi apgriezt. Abi divi sportisti un izskatās, ka vēl pat tuvāk ir pienācis Toms Macuks Kārlim Sabulim. Te, man liekas, vēl nav 4 sekundes. To mums ir precīzāk parādīts, protams, pulkstenis. Labu ritmu noķērs ir Toms Macuks. Un redzam, lielie vīri šeit izvēlās lekt šajā līkumā. Ar lēcienu pārlekt to grūto vietu. Tūdaļ redzēsim arī laika ģemšanas vietu. Vai ir bijis vai nav bijis ātrāks Toms Macuks nekā Kārlis Sabulis. 92. numuru, pusotru minūti pirms brauciena. Man izskatās, ka ir bijis ātrāks. Tā arī ir 3 sekundes. Vēl 1 sekundu atspēlēsim Toms Macuks Kārlim Sabulim. Vēl kāds āplis un būs pavisam tuvu klāt arī šeit. Kārlis Sabulis, redzam, jau ir nometis brilles. Nogūst tāpat, kā Macuks to izdarīja jau pašā sacensību sākumā kādā otrajā vai trešajā aplī. Un dodās pretī iespējamai uzvarai, bet vēl ir jācīnās. Kārlim Sabulim Macuks ir bijis ātrāks visos pēdējos kados, trijos, četros apļos. Visu laiku deldē to Sabuļa pārsvaru. Nevar justies droši Kārlis Sabulis par savu pirmo pozīciju. Macuks ir bīstami tuvu klāt. Gerts Krasņīnovs ir trešajā pozīcijā, Frīds Ratseps ir ceturtais. Ratseps ir labākais no MX2 klases, Rainer Žuks ir
Otrs labākais no MX2 klases un trešajā vietā MX2 klasē šobrīd ir Jānis Kārkliņš, kurš kopējā ieskaitē ir 7. Pozīcijā. Jā, es viņa tur uzreiz ir Arnolds Sniķers, bet Sniķers kaut kur MX1 motociklu. Jā, nu atkal sekundu bija atvienējis Toms Macuks Kārlim Sabulim. Te jau ir ļoti tuvu klāt Macuks. Pēdējā minūte ir sākusies, vēl divi apļi jāiztur Kārlim Sabulim. Vai arī no otras puses, vēl tikai divi apļi ir priekšā Tomam Macukam, lai apdzītu Kārli Sabuli. Nav vairs daudz laika Tomam Macukam, lai nokostu Kārli Sabuli. Jā, paliek vairs tikai divi apļi. Tikai divi apļi paliek. 11 apļus sportisti ir veikuši un redzam tur viens aiz otra brauc Macuks un arī Kārlis Sabulis. Kārlis ar sakostiem zobiem un nagiem mēģina noturēt savu pirmo pozīciju. Vēl viņš nav pielainis bīstami tuvu Macuku, bet pavisam drīz, ja Macuks saglabās to ritmu. Oļķi, kātrs ir bijis Macuks pēdējā aplī. Macuks brauc minūtē 48. Kārlis Sabulis minūtē 50. Tā kā burtiski divas sekundes atvinējis ir Macuks vienā aplī. Tās nozīmē to, ka jau tūdaļ, ja saglabās tādu ritmu Toms Macuks, tad jau viņš tūdaļ mēģinās iet garām Kārlim Sabulim. Atkal piepildās Mārtiņa Aleksandroviča vārdi ķegumā, kad viņš teica, ka īstais motokros sākās pēdējās 5 minūtēs un pēdējos divās apļos. Tā tas arī izskatās, ka Macukam ir vairāk spēka rezervi, ja viņš ir labāk saglabājis tieši spēku šajā te braucienā. Un šobrīd ir daudz ātrāks trasē nekā Kārlis Sabulis. Un tūdaļ pat viņš jau varēs sākt mēģināt uzbrukt. Varēs mēģināt uzbrukt tiešā Kārļa Sabuļa pirmajai pozīcijai. Sekundes ar abiem diviem braucējiem. Pēdējā plīt divas sekundes noēdis ir Macuks no Kārļa Sabuļa pārsvaru. Te būs ļoti grūta cīņa ar sevi un, protams, arī ar Tomu Macuku un trasi Kārlim Sabulim, lai saglabātu šo te pirmo pozīciju. Bīstami tuvu, tūdaļ redzēsim, cik tuvu ir Macuks. Nu, nav tur, manuprāt, ap sekundu arī varētu būt. Nav tur vairāk. Nav tur tiešām vairāk. Nu jā, tā pati sekunda ļoti mazu astīta. Pusotra sekunda aptuveni Macuks atpaliek no Sabuļa. Pēdējo, voj, ļoti labi saņēmies ar Kārlis Sabulis. Pēdējo āpli Kārlis Sabulis ir veicis maķinīt ātrāk nekā Macuks. Un arī sācis braukt ir tādā kārtīgā ritmā. Minūte 48 ir braucis Kārlis Sabulis tādējādi. Mazliet piegriežot to Toma Macuka pakaļ dzīšanos. Noturēs sevis pagaidām Macuk tajā pusotras sekundes attālumā. Nu, tas ir tas atstatums, kad tu vari justies kaut cik droši par to, ka tev neielīdīs blākus. Principā vari justies droši, ka tev neielīdīs blākus un arī to Kārlis Sabulis mēģina darīt. Ja ir zem sekundes, tad jau jebkurā līkumā tur var Macuks arī ielīst blākus. Nu, šī ir ļoti svarīga vieta, apdivizolēt principā identisku trajektoriju. Neviens nevotas neiegūst nekādu priekšrocību šobrīd. Pēdējā aplī. Un te gan citādāk brauc Toms Macuks. Nu, mazliet pietrūks viņam, lai pārlektu šo te tramplīnu. Manuprāt, zaudēja nedaudz laiku. Toms Macuks ar šo te nogriezto līkumu it kā iekšējo trajektoriju paņēma, bet nebija vairs tik labs ātrums, lai veiktu šo te lēcienu, lai piezemētos pareizajā vietā, kur ir paredzēts piezemēties slīpumā, nevis vēl plaknē. Un, manuprāt, zaudēja nedaudz laiku. Toms Macuks tajā epizodē. Izskatās, ka tomēr saglabās šo te savu pirmo pozīciju un saglabās savu pārsvaru par Tomu Macuku. Kārlis Sabulis teica, ka pēdējos divas apļus tomēr atgriezās Kārlis Sabulis savā ritmā. Un tā ir uzvara. Tā ir uzvara Kārlim Sabulim un viņš uzvara arī šo te aizputes posmu. Pirmajā braucienā otrā vietā uz otru sekundu aiz Toma Macuka. Otrajā braucienā Sabulis uzvara un Macuks ir 6,3 sekundes lēnāks šajā otrajā braucienā. Un apsveicam Kārli Sabuli ar uzvaru šajā te aizputes posmā.
Kārlis Sabulis trešajā vietā. Viņš ir Latvijas čempionāta kopvērtējumā. Nu, skaidrs viens. Viņš apdzīs Matīs Karo, kurš mājās ārstējās. Vēlreiz veselību, Matīs, tev. Nu, sāsināsies cīņa varbūt arī kopvērtējumā. Neko daudz, nu, neko neatgūst Kārlis Sabulis pret Tomu Macuku šādā veidā finišējot. Tūdēļ būs arī intervija ar Kārli Sabuli. Maķinīti būs jāpaciešās, kamēr redzēsim interviju ar Kārli Sabuli, bet viņš ir gatavs runāt. Nu, Kārlis ir šīta posma uzvarētājs. Tas jau tagad ir skaidrs, ka viņš ir posma uzvarētājs, bet, nu, kā jau teicu, viņš neko tur neatgūs attiecībā pret Tomu Macuku. Tomam Macukam paliks tas 22 punktu pārsvars pār Kārli Sabuli. Kārlim, principā, Toms izdarīja visu, ko vajadzēja izdarīt šajā te. Šajās sacensībās pirms sēsu posmu viņš nepielēda Sabuli tuvāk sev klāt. Tas arī bija galvenais uzdevums Tomam Macukam, jo tomēr sēsu mājas trasē Sabulis, protams, ir lielāks favorīts nekā Toms Macuks. Stibels. Jā, izpildīja uzdevumu, ko vajadzēja. Startu izcēlu. Pirmajās apļos bija agresīvs, bet tieši pirms mums braucēni sāka līt. Man bija tikai plēvīšu brilles un pirmais jau, kas notika, aizlīja lietus aiz brillēm un braucēm vidū sāka bloķēties priekšējais rats, kad bija gaisā un līdz ar to es gaisā vispār nevarēju kontrolēt motociklu, bet un vēl nomet brilles, tā kā jā, es priecīgs, ka es uzvarēju. Vai tu arī jūtis, cik strauji tev Toms sāk tuvoties un izdarīt spiedienu uz tevi? Toms, jā, es redzēju, ka viņš tuvojās, bet es nejūtu tādu uzbrukumu no viņa, tāpēc līdz ar to es kontrolēju to braucienu. Un man vienā brīdī nebija tā, ka es sāku stresot, vai braukt agresīvāk, vai pieļaut kļūdus. Es nobraucu ļoti mierīgi un tāpēc arī uzvarēju. Nu, apsveicu tevi ar uzvaru un lai vietas nākamajos posmos.